Re! Viss ēters ir te! Latvijas bruņoto spēku cilvēku resursi ir gandrīz izsmelti, tāpēc aizsardzības ministrija piedāvā ieviest valsts aizsardzības dienestu. Tā paziņojas aizsardzības ministrs Artis Pabriks. Aizsardzības ministrija rosinās dienestu ieviest pakāpeniski 5 gadu laikā. Ideju atbalsta arī valsts prezidents Egils Levits. Un par to plašāk Iļas Kozinas sižetā. Aizsardzības ministrija ir izvērtējusi Latvijas Nacionālo bruņoto spēku vajadzības pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Ar profesionālo dienestu un zemesardze vairs nepietiek, lai aizsargātu Latviju un atturētu Krieviju. Šodien es varu pateikt, ka mēs esam galvenajos vilcienos sevi izsmēluši, skatoties uz iekšējiem resursiem un arī skatoties uz tiem izaicinājumiem, kas mums ir radušies sevišķi pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai pēc šīs agresijas. Tāpēc aizsardzības ministrs piedāvā ieviest valsts aizsardzības dienestu. Tā būtu obligāta kara klausība, kur tiktu ieviesta pakāpeniski 5 gadu laikā. No 2023. Gada 1. Janvāra varētu norisināties pirmais ieviešanas posms, kuram varēs pieteikties brīvprātīgi. Paredzēts, ka gadā būs 2 iesaukumi – janvāra un jūlijā. Varēs izvēlēties vienu no 4 dienesta veidiem – valsts aizsardzības dienestu gadiem pavadot mācībās 20 dienas gadā, vada komandiera kursu augstskolā vai arī alternatīvo dienestu. Alternatīvais dienests paredzēts iekšlietu labklājības vai veselības ministrijas iestādēs. Priekšlikums ticis pārunāts ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Es uzskatu, ka tas ir labs piedāvājums, jo mums ir jāpalielina mūsu aizsardzības spējas sakarā ar starptautisko situāciju. Blakus tam palielināsies arī mūsu sabiedroto klātbūtne un viss tas nodrošinās Latvijas drošību atbilstošai situācijai agresīvajai Krievijai. Tā kā es atbalstu šo priekšlikumu. Dienestā iesauks vīriešus vecumā no 18 līdz 27 gadiem. Tos, kuri 18 gadu vecumā vēl nebūs pabeiguši izglītības iestādi, iesauks pēc absolvēšanas. Sievietes varēs pieteikties dienestam brīvprātīgi. Dienestā iesaucamajiem jābūt Latvijas pilsoņiem un veselības stāvokļa prasības ir līdzīgas tām, ko izvirza zemessardzē. Dienesta karavīriem piedāvās sociālās garantijas un kompensācijas. Kompensāciju ikdienas izdevumiem līdz 400 eiro mēnesī, ēdināšanu un dzīvošanu kazarmās, vienu mēnesi brīvlaika, kā arī sporta infrastruktūru. Un mēs gribam veidot jaunu šo sociālo kontraktu starp pilsoni no vienas puses un Latvijas valsti un nāciju no otras puses, jo ir labi runāt par tiesībām. Ir labi teikt, ka mums pienākās gan brīvības, gan viss tas, ko Latvijas valsts nodrošina, bet pašlaik mēs esam apstākļos, kur iespējams mūsu kaimiņi vēlās šīs brīvības apdraudēt. Un ja mēs gribam, lai šīs brīvības arī turpinātu attiekties uz mums, lai mēs varētu šīs brīvības izmantot, mums ir arī jādod kaut kas pretī. Dienesta ieviešanas sākuma posmā pirmajos 2 gados iztiks ar esošiem valsts budžeta resursiem, taču procesa vidū varētu būt vajadzīgi papildu 120 miljoni eiro, norādīja Pabriks. Ministrija aicinās valdību un Saeimu atbalstīt šo plānu. Tikmēr premjers Krišjānis Kariņš ar sava preses sekretāra Sandrasa Bājeva starpniecību Latvijas televīzijai pauda, ka nav svarīgāka uzdevuma par valsts drošības taiskaitā bruņoto spēku personāla sastāva stiprināšanu. Plašāku komentāru Kariņš sniegs nākamnedēļ pēc tikšanās ar koalīcijas partneriem. Iļija Kozinčs, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.